Esiet visi mīļi sveicināti Latvijas svētku piknikā Liverpūlē, lai atzīmētu Latvijas satversmes sapulces sasaukšanas 103. Gada dienu un Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienu. Šonedēļ ar vienu vairāk mēs piedomāsim par zemi, kur Daugava viņus uz jūru nes, kur māju logos uguns deg, kur miglas vāli tik balti, kur ābeļi dārzos ābolas smaržo, kur cerījumus meklējam laimi, kur dārzos ir skaistākās puķas zied, kur jāņagunis nenodziest un guldi kā balti padebešiet, kur brīvība smaržo un nākotni sauc. Mēs piedomājam par zemi, ko par Latviju sauc. Un tagad vārds tiek dots Latvijas vēstniecei apvienotajā karalisē Ivitai Burmistrei. Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. Lai deklarācija iegūtu juridisku spēku, bija nepieciešamas 134 augstākās padomes deputātu balsis. Es personīgi ļoti labi atceros 4. Maiju 33 gadus atpakaļ. Tā bija silta un saulaina diena, un es sēdēju piespiedusies pie televizora un rūtiņu kladē rakstīju balsis par un balsis pret. Latvijas neatkarība tika atjaunota ar 138 balsīm. Vēl šodien skaidri atceros to sajūtu prieka un aizkustinājuma, redzot ļaužu tūkstošus, kas ar ziediem un dziesmām sagaidīja tos, kas deva iespēju.